Neparastas mūsdienu bērnu acīm un īpašas bērnības atmiņas atsaucošas rotaļlietas tiem, kas savus skaistākos bērnības gadus aizvedījuši jau krietni pirms laika. Šīs sajūtas tveramas rotaļlietu stāstā, kas Madonas notpētniecības un mākslas muzejā tapis pateicoties kolekcionāram Jānim Bitem no Bauskas. Rotaļlietu klāsts ir visai dažāds no 1860. Gadiem, kas ir tās vecākās kolekcijā, līdz pat 1990. Gadam. Pārsvarā, protams, tie ir 70. Gadi, tādēļ vecāki, kas atnākuši šeieni, tā kā varbūt ne manam vecumam vai vecāki, ierauga tieši savas bērnības rotaļlietas. Man patīk šis dzirdziņš. Vai tu zini, ka uz viņa var uzsēsties un arī nofotografēties? Jā. Tāpēc tev viņš visvairāk patīk? Jā, man bija tāda mammai, kad bija mazāka. Jā. Bet varbūt, kura rotaļlieta tev ir kā tāds atklājums, ko tu noteikti nezināji, pirms tu šeit atnāci? Nu, es nezināju par lelēm, kur lika uz skapja kā rotājumu, nevis kā spēlēšanai. Izstādē, kuras pirmsākumi meklējami pirms 7 gadiem, kopumā skatāmi vairākā pusotra tūkstoša priekšmetu. Tā adresēta mūsdienu bērniem kā iespēja iepazīt vecāku un vecvecāku rotaļlietas. Tomēr pierādījies, ka nemazāk interesanta tā ir arī pieaugušajiem. Ļoti aktuāls bija galda futbols. Pie tā pielipa gan bērni, gan pieaugušie, gan meitenes, gan zēni. Viņi ļoti aktīvi spēlē, jo to kolekcionārs ir atļāvis, ka viņiem var arī rotaļāties. Nu, interesē mašīnas. Mašīnas, kas, manuprāt, ir bijušas topā dažne dažādos laikos, kaimiņamās mašīnas, mazās mašīnītes. Un sievietes atcerās Leli Baibiņu, kuras saka, vai nu man tāda nebija, bet es tādu gribēju, vai nu man tāda bija, bet stāvējais stikla, jo es viņu nedrīkstēju vaistik. Nu, tāda tā kā kulta lieta, ko atceras no savas bērnības. Viena no īpašākajām kolekcijā ir kāda nezināma vācu karēvija latviešu zēnam 1943. Gadā Jaunjelgavā gatavotā koka lidmašīna. Savukārt vecākais priekšmets izstādē ir 1860. Gada albums. Izstāžu dažādā tematika ļauj jau mums pašiem papētīt vairāk, nu, kāda ir bijusi tā rotaļlietu vēsture, nu, kā kurā valstī, kas ir bijis aktuālākais. Nu, tā ir tāda kolosāla atgriešanās pagātnē, izpētīšana, un ir jau ļoti jauki, ka mēs ar to varam dalīties ar mūsu bērniem un ar visiem apmeklētājiem. Jāpiebilst, ka Jānis Bite kolekcijas priekšmetus saņēmis kā dāvinājumus, iegādājies tirdziņos kolekcionāru saietos, tie nākuši teju vai no visām bijušās Padomju Savienības republikām, tādēļ jo īpaši saistoši šķiet tiem, kam padomju laiks saistās ar bērnību un skolas gadiem. Tiklīdz ir atgriešanās tādos tajos saucamajos padomju gados, nu, uzvirmo tāda liela nu, tās atmiņas, tādas emocijas, jo iespējams, ka daudziem tas saistās ar to savu jaunību, ar savu bērnību. Jo, nu, mēs zinām, ka vēl vecāka paudze reti, kurš atnāk uz muzeju, tomēr tie, kas jau saistās varbūt ar Latvijas laiku, bet jā, padomju gadi ir tie, kad nu, tad atcerās, kad viņi ir kā atmiņu liecinieki bijuši klāt, ka viņi var pastāstīt arī no sevis. Tātad tas ir ne tikai muzeja materiāls, ko mēs stāstam, bet viņi stāst arī savu stāstu. Jāpiebilst, ka kolekcijas priekšmeti, kam nepieciešama restaurācija, pamazām tiek arī restaurēti. Taču, kā uzsver Jānis Bite, tas noteikti nav svarīgākais, jo viņa prāt tieši lietojuma pēdas to padara vērtīgāku. Izstāde, kurā apmeklētājiem ir atvērts arī improvizēts fotosalons ar rekvizītiem no kolekcijas, Madonas muzejā skatāma līdz nākamā gada janvāra beigām.